Nu ko, labvakar visiem! Labvakar! Jā, labvakar! Mēs šodien te būsim vairāki un mainīsimies visu laiku ar tēmām un ar vietām. Un es ātri izstāstīšu, ko mēs te šodien taisamies darīt. Sākumā, pašā sākumā, ārste nutricioloģe Rita Lukjanoviča izstāstīs veselības koncepciju vai to konceptu, kā balstās vispār organismu atjaunošana, šūnu atjaunošana un tas, ko mēs vispār šeit darām. Ja? Tad mums ir šodien ciemos kompānijas zelta meistarē Marija Jeļena Skreja. Un viņa mums izstāstīs jaunāko informāciju, kas jau klīda internetā, bet visi prasīja, kas tie pa pētījumiem, kad tos pētījums varēs dabūt, jo ir īstenībā zinātniskā laboratorijā, augstākās kvalifikācijas laboratorijā ir interesanti un ļoti sensacionāli pētījumi tieši par mūsu ūdeni, par korāla mainu un viņa īpašībām. Ja, to izstāstīs Marija Jeļena Skreja. Koncepcijas beigās viņa vēl izstāstīs mums par jaunākajiem produktiem, kas būs kompānijā. Ja, tās ir jaunākās ziņas no kompānijas lielā pasākuma. Un tad beigās, ja mums sanāks laiks, tad mēs atbildēsim uz jūsu jautājumiem, ko jūs mums iesūtījāt, uz kuriem mēs arī sagatavojām atbildes. Ja pietiks laiks, mēs atbildēsim. Nu, tāds mums šodien liels plāns. Jā, tātad lūdzu, Rita, sākam. Jā, tad es sākšu pirmo daļu. Mēs parunāsim par veselību, par veselības koncepciju. Veselības koncepciju, faktiski tehnoloģiju, kā tikt pie veselības. Ja mēs uzdodam katrs sev jautājumu, kas ir veselība, es domāju, mēs katrs atbildētu dažādi. Ja? Un es domāju, un arī vairums zinātnieki domā, ka veselība ir tas stāvoklis, kad ir nodrošināta noteikta vide, lai veidotos pilnvērtīgi bioķīmiski procesi. Un ja mums iedarbojās kaut kādi ārēji vai iekšēji faktori, organisms ļoti labi var adaptēties pie noteiktās situācijas. Mūsu organisms spēja pašatjaunoties. To arī zinātne sen jau runā. Katrus 7-9 gadus mūsu organismam ir tendence pašatjaunoties, bet tam procesam ir vajadzīgi vide, noteikta optimāla vide un arī resursi. Pašā sākumā, kad mēs piedzimstam, jā, jaunībā, līdz pusaudžu vecumam, jā, mums ir kaut kāda resursa līdz 35, bet ar vecumu, par cik cilvēkam ir tāda daba patērēt vairāk nekā kaut ko iegūtīt sev, vienkārši mums nav ne rezerves, ne arī kāds barības vielas, ne tā vide, kur pilnvērtīgi var notikt organismu pašatjaunošanās. Tad organisms vienkārši no tā, kas ir, veido kaut kādu struktūru. Labākā gadījumā to pašu jaunības, ja viņam ir noteikta vide. Ja. Sliktākā gadījumā no tā, kas ir, kaut kādus savīšu striķīšus. Tāpēc mums tā konstrukcija arī ar vecumu ir švakāka. Ceļš no veselības uzzīmēšu. Mums nerakstīja. Ceļš no veselības uz slimību ir ļoti īstenībā slidens. Mēs nekad, teiksim, principā, ne ar kādām metodēm nevaram noteikt, ja? Teiksim, kur mēs esam tuvāk veselībai vai slimībai. Ja? Principā, ne analīzes mums to var parādīt, ja? Ne rengens, ne tur datora tomogrāfija, nu nekas, mēs vienkārši pēc kaut kādām savām sajūtām. Ja? Un principā, ja mums iedarbojās kaut kādi faktori, ja? Vai no ārpuses, vai no iekšpuses, tad principā ir varbūt viens solis. Ja?
Bet ja organisms, piemēram, ir kārtīgs, ja viņš visu pats prot, un tā vairums arī cilvēku domā, ka organisms ir gudrs, viņš pats visu prot, ja, tikai viņa aizmirst, ka viņam arī ir jāpalīdz, ja, ka viņam kaut kas arī ir jādod, ja, tad viņam viss arī būs, tad viņš viss arī mācēs. Un jo veselīgāks ir organisms, jo vai mums kaut kāda infekcija uzbūna vai nu vēl kaut kas, ja, viņš ātri, tiksim, varbūt viņš tik ilgi neslimos, ja, paslimos tur 3 dienas, un, tiksim, atkal būs normā. A vienam, ar otram atkal, kam organisms nebūs tik veselīgs, ja, tiksim, viņš jau būs patērījies pa savu dzīvi, viņam būs ļoti grūti cīnīties, ja, ar kaut kādu infekciju, vienalga ar kuru faktoru, ja. Tāpēc viņš jau būs tuvāk tādī pie slimības robežas. Un kādi tad slimību iemesli mums ir? Pirmais, tā ir psiholoģija, psihoemocionālais stāvoklis, mūsu emocijas. Ja? Jo jūs zinat, ka mūsu organismu regulē neiroendokrīnā sistēma. Un katrai emocijai atbilst atbilstošs hormons. Un ja mums, teiksim, organismā visu laiku ir vairāk kaut kādu baiļu emociju izpausmē, vai trauksmē, vai agresivitāte, dusmas, tur neapmierinātība, stress, ja, tad organismā var kroniski arī izstrādāties, nu, pats trakākais ir kortizols, ja, kad viņš visu laiku mums organismā prevalē un dod to bioķīmisko reakciju raksturu, kāds mums notiks mūsu organismā. Kortizols nosaka to, kad atjaunošanās procesi notiek ļoti gausi, vairāk notiek noārdīšanās procesi. Ja, viņš vairāk ietekmē katabolismu. Līdz ar to mūsu organisms var arī strauji novecot, ja? Nu, un arī saslimt. Tādā gadījumā. Un ļoti daudz mums ir hormonu. Viens virsnieris mums izdala 150 hormonus un ir neiromediātori, ja, ir peptīdi, signāla molekulas, ja? Un viss, tiksim, viņas reaģē tieši, nu, uz emocijām, ja, var, tiksim, atspoguļojās mūsu organismā kā hormons, ja, kas arī ievada visus procesus. It kā organisms vieni, katram ir ļoti līdzīgs, ja, anatomija, fizioloģija, bet bioķīmisko reakciju raksturs arī nosaka, kas individuāli ar mums arī notiek. Ja? Skaidrs. Nākamais iemesls ir mūsu dzīvesveids. Tie ir ēšanas paradumi. Ja? Ko mēs ēdam, cik mēs daudz ēdam, vai tik. Ja? Ar ko mēs, teiksim, vai ar ūdeni kopā dzeram, ja? Vai uz nakti ēdam, ja? Vai ejam laicīgi gulēt, ja? Mūsu dienas režīms, vai mēs ejam daudz svaigā gaisā, ja? Vai elpojam skābekli, vai kustamies, ja? Vai mums kaut kāda asins rite, teiksim, organismā kustās. Ja? Viss, kas saistīts ar dzīves veidu, ja, ja mēs, piemēram, zinām, ka mēs kaut kādu pārtikas produktu nepanesam, ja, nu, vai vienalga ļoti bieži ir piena produkti, ja, tur, kas mums vēl bieži ir, milti, kvieši, ja, krāsvielas, viss kaut kas ir, ja jūs zinat, ja, kad jūtat, ja arī, nu, eksperimentēt un nosakiet, ja, tad tiešām ir kaut kāda viela, kas, ko jūsu organisms nepanes, jo viena viela var ietekmēt kūņa zarnu trakta darbību, ja, viņa radīt iekaisumus, ja, struktūrālos bojājumus un gremošanas traucējumus, ja, un tad uzreiz tas tikai pietuvina pie kaut kādām slimībām, ja, un to pašu novecošanos. Tāpēc nepanesamības pārtikas arī ļoti svarīgas. Izņemot ārā, ja, vai pārbaudot, uztaisot analīzes, mēs varam tās noteikt. Tad nākamais iemesls ir mūsu svešie. Tie ir vīrusi, baktērijas, vienšūņi, tārpi, sēnes. Ja? Viņiem patīk visiem mūsu organismām.
bet viņi var dzīvot tikai tādā mūsu organismā, kad viņiem ir noteikti apstākļi. Vai, teiksim, mūsu imūnsistēma nespēja, ja, vai gremošanas sistēma nespēja pretoties, ja, vai arī ir ļoti patīkama vide, kā skāba vide, ja, netīra vide, nedabiskiem produktiem vide, ja, visādiem ķīmiskiem pārtikas produktiem, ja, kas ļoti garšo šiem iemītniekiem. Visvairāk, protams, lielākās problēmas mums rada sēnes. No tā mums ļoti grūti ir tikt vaļā, jo viņas īstenībā ir viltīgas. Viņas gaida vienmēr, ka kāds viņu, nu, tiksim, ja mēs ar, uz baktērijām iedarbojamies medicīnā ar antibiotiķiem, ja, viņas uzreiz tiksim, gaida un aizņem vietu, ja, ļoti smuki. Ja, viņas tāds, pilnīgi liekas, ka viņām ir smadzenes, ka viņas... Nu, kaut kur it kā maliņā, ja, bet kā kaut kāda nelaimīte, ja, viņa uzreiz visu ot šitā te, visos caurumos ir iekšā. Un arī rada mums ļoti daudz saslimšanas, ja, un cēnīts arī rada mums mutācijas īstenībā, ja, to pašo onkoloģiju, ja, ko arī saka zinātnieki. Tad nākošais iemesls ir apkārtējā vide, ja. Vide vienmēr formē cilvēku, vai tie klimatiskie apstākļi, ja, vai tā ir sadzīves ķīmija, ja, ko mēs tīram galdu, ar ko mēs tīram grīdu, ar ko mēs mazgājam veļu, ja, visu šos mīkstinātājs, cik mums smažo telpas, ja, jo smažīgāk, jo ķīmiskie piemaisījumi ir visvairāk, ja, mūsu elpceļi, mūsu āda, ja, veļa, kurā mēs guļam, ja, ja mēs mazgājam ar ķīmiskiem, tādiem labiem elementiem, ja, kas pārdodās veikalos. Mēs, principā, katru dienu esam saskarēji ķīmiskiem elementiem, kas iet caur ādu un elpceļiem. Ja. Tāpēc tas ir jau ļoti nopietns piesārņojums, lai kaut kas nākotnē, teiksim, attīstītos. Ja. Vēl no apkārtējiem vides tādiem iemesliem mūsu augstās tehnoloģijas, kas arī rada papildus viļņus, elektromagnētiskos viļņus, ja, un sadzīvē mums ir, praktiski visiem mums ir Wi-Fi, ja, vienpār, tad tie ir neredzamie ienaidnieki, arī, kas mūsu ietekmē. Un paldies, ja mums ir korāļu klubā arī aizsardzība, kuras aizmirsu paņemt, tev varbūt ir ko parādīt vēlgiņ, jā. Man ir ko parādīt? Jā, paldies tev, Jūtiņ. Īstenībā šitā ir vienkārši unikāla manta, uzlīmēt katram uz telefona vai uz datora vai uz planšetnieka, ja, viss, kas raida kaut kādus viņus, ja, un jūs būsiet pasargāti, jo tas atdala visus tos, kā saka, viņus no jūsu šūnu biolauka, ja, jūs neesat vienā savienojumā, ja jūs skatāties datorā, ja, vai runājat pa telefonu, ja, kaut kaut šitā arī ļoti nelabi, varbūt tumā rādīšu, tā ir tāda antene, un tas jums ir papildus aizsargs, ja, jūsu dzīvē no nelaimēm, jo tās ir neredzamie iemesli, ja, ko mēs tā kā neapzināmies un nejūtam, bet viņi ietekmē mūs, diemžēl. Protams, arī kosmētika, ko mēs lietojam, šampūni, zobu, pastas, ja, nu, es domāju, ka vairums cilvēki neiedziļinās, jo, ja viņi varbūt iedziļinās, ja, bet viņi nesaprot, mēs to sastāv, kas ir uzrakstīts uz noteikta zopasts vai šampūna, ja, viņi skatās kaut kādus citus elementus. Un arī ne jau vienmēr tas, kas ir rakstīts, atbilst arī saturam. Tālāk slimību iemesls ir tas, ka mēs nedadzeram ūdeni, mēs maz vienkārši dzeram ūdeni. Ļoti daudz slimības, principā, arī sākās ar to, ka organismam nepietiek ūdens. Ja, ja mēs piedzimstot sastāvam no 90% ūdens, ja, tad vecumdienās mums jau paliek tikai 50-60%. Kur palicis ūdens? Kas viņu nav spējis noturēt mūsu organismā, vai ne? Tāpēc, jo ūdens mums ir kas, mums ir, viņš enerģijas nesējis, galvenais viņš ir skāpekļa nesējis, ja, viņš mūsu organismā
ir gēlveidu formā un principā visi šķidrumi, asinis vai tās ir vēnas vai limfa vai, vai, vai šūna, ja, tas ir ūdens gēla formā, tikai nu, nosaukums šūnā citoplazma un asinīs viņa ir plazma. Ja. Un ja mums pietrūkst ūdens daudzums, ja, asinis piemēram kļūst biezas, viņas tiksim, nevar vairs pārnest tik daudz skābekļa, cik mūsu šūnām ir vajadzīgs. Ja. Un tas jau noved pie skābekļa trūkuma, tātad visi organismu procesi arī nenotiks normāli. Ja. Tāpēc jau to, ka mēs sākam vairāk dzert pietiekoši, ja, pēc tam es pateikšu pie veselības koncepcijas, mēs varam atrisināt ļoti daudz problēmu. Tālāk pie iemesliem, kāpēc mēs saslimstam, ir uzturvielu trūkums mūsu organismā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka mēs ar pārtiku nevaram saņemt visas barības vielas, kas mums ir nepieciešams katru dienu mūsu organismā. Ja? Un līdz ar to rodās kaut kādi traucējumi ovaltummaiņā, vai nu ogļhidrātu maiņā, vai nu tauku vielmaiņā. Un tas notiek divu iemeslu dēļ, vai nu to, ko mēs apēd pilnībā nesatur, ja, jo mūsdienās dārziņu un augļi un viss pārējais, ja, arī gaļas produkti nesatur to diennakts devu, ja, lai mums pietiktu. Zinātnieki arī ir izpētējuši, lai mēs saņemtu visas uzturvielas, ir vajadzīgi apmēram katru dienu ēst 30 dažādus produktus. Vai mēs to sēdam? Es piemēram nē, man pat tam nav laika domāt par to. Ja? Un teiksim, par to daudz un par spaiņu daudzumu dienā es arī nu, pat baidos teikt tā skaļi. Jā, cik mums ir 52 kilogrami. Jā, man vienkārši nav laika sēdēt un tos spaiņas pat ēst, nu, kas ar manīm notiks, jā, vai es to devu saņemšu, jā, kad pusdienās realitāte ir tāda, kad produkti ir tukši, tātad ir veidi, kā mēs varam to savādāk izdarīt, lai mums no visu dienu jāsēž vai arī jāmeklē veikalos 30 produktu, jā, un jāgatavo, un ar ko citu nenodarbojamies, kā tikai ar produktu sagatavi. Un otrs, kāpēc ir uzturvielu trūkums, ir tas, kad kaut kur gremošanā nojū kaut kāds, teiksim, process, ja? Piemēram, nu, pie obaltuma vielmaiņas tā var būt, kad mums kuņģī trūkst savskārs. Ja? Tas nozīmē, ka gaļas klucis mums vienkārši bez savskābes nekādīgi nevar sadalīties aminoskābēs. Ja? Tur arī neiedarbosies nekādi fermenti, ja, kas viņu varētu arī sašķelt. Un tas nozīmē, ka tālāk, ka 12 pirkstu zarnā nu, tas iekļūst, ja, tur nenotiks nekas, jo tur nav gatavas produkcijas, nav gatavas aminoskābes, lai aizkuņu dziedzers ja, varētu kaut kā viņam palīdzēt tam klucis. Un tas klucis iet vienkārši tā patās. Nu, kā saka, viņš saka, o, tārpiņi kā saka, ļoti priecāsies, ja, tādu apēst, tad ir rūkšanas, pūkšanas. Procesi, nu šeit pūšanas vairāk, ja, veidojās gāzes, un, teiksim, atkal nojūk gremošana, ja, un, principā, mēs no tā kluča nesaņemam neko, ja, un tāpat var būt ogļhidrātu vielmaiņā, ja, gan tauku, ja, kaut kā akna problēmas ir ļoti mums tagad bieži sastopams, ja, tīri funkcionāli, ka viņa vienkārši nespēja sintezēt kaut kādas uzturvielas, ja, arī, piemēram, mēs viņus pat uzsūcam, ja, vienkārši akna, nespēja savienot, piemēram, no taukskābēm nevar uzražot fosfolipīdus. Līdz ar to, ja fosfolipīdu nav, tad, piemēram, asinsvadu sieniņas mums paliek lipīgas, mēs jau esam runājuši par to, ja, kad tur pārsvaru ņem holesterīns un sadara savus nedarbus, ja, aterosklerozi, ja, un sirdsišēmisko un visu kaut ko līdzīgu. Nu, tā, tas par uzturvielu trūku mūsu organismā. Vēl, protams, ļoti liels iemesls slimību veidošanā ir tie paši farmakoloģiskie medikamenti. Ja jūs paskatīsieties vienalga uz kuru medikamentu,
jūs redzēsiet blaknes. Jebkurš medikaments mūsu organismā kaut ko izdara to, kas mums nav vajadzīgs. Ja? Viņam ir blaknes. It kā uz doto brīdi viņš kaut ko mums palīdz, bet viņam ir, kā saka, medaļas otrā puse. Un nav tā, ka tie medikamenti izraisa kaut ko varbūt uzreiz, nu, kā piemēram sliktu dūšu tur vai caurei, ja? Es ne par tādām lietām, ja? Bet tas arī ir par to. Bet viņi var izlēsīt pēc gadiem kaut kādas problēmas. Ja, ja mēs ilgstoši lietojam kaut kādus medikamentus, tas pats ļoti skaistais ibumetīns noved pie noteiktām saslimšanām. Ja. Viņu mums reklamē, viņu mums bāž pat mutē, ja, bet mēs pat neapzināmies, ko mums bāž. Ja. Un viņš ir tas neredzamais, ja, un viņš pat rokas šitā noslaucīs, ja, un pat neaizdomāsities, kurš bija vainīgs, kāpēc uz saslimu. Ja? Tāpēc medikamenti ir principā ļoti liels iemesls tam, ka mēs slimojam. Jo neviens no zālēm nav palicis veselāks. Var glābt dzīvību, var, teiksim, kaut kādās situācijās cilvēkam nodrošināt dzīvības procesus, bet viņš neārstē medikaments. Ja? Viņš var uzturēt. Ir, protams, kur cilvēkam kaut kādu problēmas, ja, kur ir jākompensē. Ja. Es ne par tiem, es par to viegluprātīgo pieeju, ja, kad vienkārši bliežam visus medikamentus pēc kārtas. Ja, tas runa arī, teiksim, par antibiotikām. Ja. Tad, kad vajag, viņas ir vajadzīgas, bet tad, kad nevajag, var arī izvērtēt, ja, ko lietot. Un otrs ir tas, kad mēs pēc medikamentiem, kaut kā pēc tiem pašiem antibiotikiem, nesakārtojam. Neviens dakteris nesakārto organismu līdz galam. Ja mēs lietojam antibiotikas, ir 3 mēneši, ir paiet, vispār, lai organismus varētu sakārtoties. Tiksim, tas pats nu, process pašatjaunošanās, ja? Lai viņš visu to, kā saka, savu gremošanu, fizioloģiju, tiksim, gļotādiņu, ja? Visu sekrēciju ja? Sakārtot, ja? Baktēriņas ja? Atjaunotos, ja? Ir jāpiet 3 mēnešiem kurš. Mums pēc antibiotiku lietošanas labākā gadījumā nopēja kaut kādas probiotikas, ja? Kurš ko pēc tam dara. Ja? Un tāpēc brīnamies, ja? No kurienes mums ir nepabeigti kaut kādi iekaisumi hroniski, ja? Tur čūliņas, erozijas un traucējumi gremošanā. Ja? Tāpēc nevainīgie medikamenti nav nevainīgi. Viņi ir labi savās vietās, bet nevienmēr tālāk. Protams, slimību iemesls ir, teikt, nu, neteiktu garīgā attīstība, bet kaut kāds garīgais ceļš, ceļš pie sevīm, sevis apzināšanās, jā, vispār pasaules uztveršana, saprašana, jā, tas redzes leņš vispār, ko mēs vispār redzam, jā, savā priekšā, jā, un katram, ir jāapzinās, kāpēc mēs vispār esam uz planētas Zeme, ja? Un kas mums ir jādara, kāda ir mūsu uzdevuma. Ja? Un, protams, cilvēkam ir jāattīstās, jārealizējās. Ja? Viņam par to nekas nebūs, ja? Bet viņam ir jārealizējās. Un, ja viņš neiet šo ceļu, 100% varu pateikt, ka katram cilvēkam ir noteikta kāda vājā vieta organismā. Un katram. Tas nenozīmē, ka viņa, teiksim, kaut kad var, teiksim, nu, uzpeldēt, ja? Bet viņa ir sagatavota, ja? Un to sauc par slimību arī. Katram ir sagatavota. Un ja mēs noejam no tā ceļa pareizā, pa kuru mums jāiet, ja? Ja mēs tur strādājam kaut kādā nepatīkamā darbā, ja? Nu, teiksim, daram tas, kas mums nepatīk, tas, kas mums nepadodās, ja? Mēs tur skrienam pakaļ tikai naudai vai tur, nu, nezinu, kaut kādām citām vērtību sistēmām, ja? Nedzīvojam saskaņā ar sevi un neejam savu ceļu, mums ļoti smuki var tā slimība arī uzgulnēt, ja? Un tas mums bišķiņ pastumja arī atpakaļ. Ja? Tāpēc īstenībā tas ir arī ļoti tāds, arī ļoti svarīgs iemesls, jo ne jau tikai cilvēks sastāv no fiziskā ķermeņa, ja? Teiksim, gudrāk cilvēki to zina. Tā uzzīmēsim cilvēki. Bet ir arī smalkie ķermeņi.
ja, ko mēs neredzam. Daži varbūt jūt, bet mēs viņus neredzam. Un īstenībā, kā jūs domājat, kā organismā notiek, piemēram, kāda organisma zina, ka mums, piemēram, tur jāražo kolagēns, mums, piemēram, šodien tur ir aknai ameroskābes jāražo, ja? Nu, teiksim, vai DNS replikācijai jānotiek. Ja? Hipotalamus. Kurš to vada? No kurienes hipotalamus? No kurienes hipotalamus zina un vada šo procesu, ka viņam tā ir jādara? Nu, piemēram, nu, kad lampa, ja, vai, tiksim, rādio, ja mēs ieslēdzam tur, nu, vadu, ja, pie sienas, tad mēs zinām, nu, kaut kur viens viņš nāk tā regulācija, ja. Bet mēs tā kā neesam nekur piesieti un tā kā vadi nav. Ir īrīt, neredzam, ka vadi. Nu, jā. Un īstenībā šeit, tajos smaltajos ķermeņos, viņi tur arī ir vairāki, ja. Īstenībā te ir tāda perfokārte, ja, kas atbilst mūsu, tiksim, fiziskajiem ķermenim, un vadības sistēma notiek no šeienas, ja. Un ja te mums arī ir bloki un nav, tiksim, nestrādājam ar šo, kā saka, smalko ķermeni, ja. Bet, principā, ļoti grūti ir fizikā, tāpēc vienmēr veselība jāņem kopumā, ja, kompleksā pieeja. Bet tas ir, nu, tie, kas spēj to uzsvert, ja, tas nav varbūt visiem, bet tie, kas grib zināt vairāk. Un tālāk tad mēs bijam arī pie mūsu veselības koncepcijas, kā saglabāt veselību. Kas, principā, ir veselības koncepcija, tehnoloģija? Tie, principā, ir ieradumi, ja, kas mums ir jāizstrādā kaut kādā noteiktā laikā. Ja, un šos ieradumus mums jāizmanto visu atlikušo mūžu. Ja, un tie ir, principā, pieci soļi, tikai pieci soļi, ja. Es domāju, ka katrs cilvēks var izstrādāt sev piecus ieradumus, jau kaut kādas zināšanas, ja, un būt vienkārši vesels, ja, un neslimot. Kādam vajadzīgi tās slimības? Jūs vajag? Nu, vajadzīgi droši vien katram cilvēkam, ja viņš novirzās no programmas. Ja viņš ir novirzies, tad viņam, viņš nav pareizos ieradumus izstrādājis, vai ne? Tad viņam slimība atgādina. Nē, nu, vieglāk es saku, ir aiziet pie ārsta un paņemt sauiņu ar tabletītēm, apēst un likties, ka viss ir labi, ja? Tā ir tāda izlikšanās, nu, ka viss ir labi. Tas apmēram tā kā alkohola iedzervo ir ļoti labi, ir ļoti labi. Pasaulē ir krāsaina. Jā, jautri visapkārt, tiksim, rītdiena jau vairs nav tik, vai ne, tad mēs atkal paņemam šo tabletīti jauko, vai ne, atkal ir viss svarši, un tā gadiem ejot, bet klusām tas alkohols, kas padarīja būs labus un parādīja mums skaisto pasauli, bojā aknas, mūsu smadzenes, mūsu nieres, ja, aizkuņi, nu, da visu. Ja, bet mēs to nepamanījām, jo mums jau bija labi, jo mums visi bija labi. Ja? Tāpēc nezināšana nenoved, kā saka, no atbildības tālu prom. Ja? Likumus jāievēro. Un tā, tiksim, koncepcija. Vienkāršie soļi. Kā mēs jau zinām, cilvēks ir viens vesels, un tie procesi ir saistīti savā starpā, ja, un mēs nevaram nodalīt nevienu tādu orgānu atsevišķi, ja. Mēs nebūsim ne ginekologi, ne tur endokrinologi, ne doktor speciāli rentgenologi. Un tātad cilvēks sastāv no 12 orgānu sistēmām. Katra orgānu sistēma sastāv no orgāna, nozīmē sirstīm. Varat teikt? Var. Jā. Tālāk. Katrs orgāns sastāv no sīkākās, vēl ne sīkākās, bet no audiem. Nu, piemēram. Mums sirds no miocītiem, jā. Un sastāv no sīkākās vienības, jā, šūnas. Tik mēs neskatīsim cilvēku, kas es liekam, mēs par izolēju viņš ir mūsu. Viss ir izolēju. Nav es nenoliku.
Zīmē ziltiņas, ja? Es šūnu šoreiz uzzīmēšu, lai būtu interesantāk. Tad kas mums ir vajadzīgs? Mums ir vajadzīgs skābeklis, mums ir vajadzīgs ūdens, mums šūnai ir vajadzība tīrība, tīrība un kārtība, divi vārdi. Šūna ir vajadzīga barošana. Un šūnā ir vajadzīga aizsardzība. Tie ir principā pieci soļi, kas novad arī, teiksim, pie veselības. Un tagad par katru bišķiņu konkrētāk. Šūnā ir vajadzīgs skābeklis. Skābeklis ir elements, kas piedalās oksidēšanās procesos, lai no uzturvielām iegūtu enerģiju. Ja, bez enerģijas cilvēks vienkārši nedzīvo. Un tāpēc, ja nav skābekļa, cilvēks principā mirst. Ja? Un bez skābekļa nevar izdzīvot nevienu mūsu orgānu sistēmu, ja? Jo tas ir vitalitātes elements, ja? Tad tas ir visu slimību nāves cēlonis. Ja? Skābekļa trūkums. Un kā tad mēs varam iegūt savā organismā skābekli? Kā mēs viņu iegūstam, ievadām? Mēs ievadām elpojot, vai ne? Nu, tas ir tālāks ceļš. Sākumā mums ir jāielpo, ja? Un lai tālāk organismā viņš varētu kaut kādā veidā pārvietoties, ja? Mums ir vajadzīgs ūdens, ja? Bet visu asins riti, ja? Limfas tece, venozo, ja? Kas mums veicina? Kustības. Ja? Tātad, lai skābekli iegūtu, mums vajadzīga elpošana un kustības. Ja? Nākošais, kas mums organismam ir vajadzīgs, ūdens. Kā jau es teicu, mēs sastāvam praktiski no ūdens. Ja? Visi orgāni, izņemot vismazāk satur kaulu, man liekas, 20%, ja, kaulos bija ūdens. Principā ūdens ir tā vide arī, ja, kur arī, kas arī nosaka visu to bioķīmisko procesu gaitu, ja, cik pilnvērtīgi mums notiks procesi organismā, ja, vai viņi būs uz atjaunošanu, vai otrādi, ja, pretēji, vai uz novecošanos. Tāpēc ūdens ir vienkārši svarīgākais, teikt, elements mūsu organismā, un viņš arī nosaka, ja, jo tā ir tā vide. Ja, daudz varbūt nesaprot, kad vajag ēst varbūt vairāk vitamīnus, ja, bet kad ūdens ir tā vide. Ja jūs neiedosiet ūdeni, ja, tad pārējām nebūs tik lielas nozīmes. Sākumā jānoregulē to pirmkārt daudzums, ja, un cilvēkam ir jādzer 30 ml. Uz kilogramu, reizi kilogramu, tas ir tā, ja, uz vienu kilogramu, ja, 30 ml jāpareizam ar savu svaru. Nu, mēs iegūstam, cik mums diennaktī ir jāizdzer ūdens. Nākamais, mūsu ūdens, kas atrodas gēla formā, viņam ir savi fizikāli ķīmiskie parametri, ja, un viņi ir tādi, lai notiktu mums bioķīmiskās reakcijas, ja? Ja ir novirzes, tātad atkal kaut kas nenotiek. Tā, es varbūt šo pagaidām notīrīšu. Tam uzzīmēšu atkal, patīk zīmēt. Tā. Kādam jābūt mums ir organismā ūdeni kādiem fizikāli ķīmiskiem parametriem? Jābūt. Pirmkārt, ūdenim jābūt tīram. Es pat daudz neiedrināšos, ja, no baktērijām, vīrusiem, oliņām, no nešķīstošiem sāļiem, pesticīdiem, smagiem metāliem un tādiem visādiem elementiem.
otrs. Viņam jābūt piesātinātam ar mikro un makro elementiem. Mikro un makro elementiem jonu un aminohilātu formā. Ja, tas ir mikroelementiem jābūt ir vieniem pašiem, bez jebkādiem savienojumiem, neorganiskiem savienojumiem, ja, sāļu veidā. Ja, jo sāļi mūsu organismā arī ļoti daudz labus darbus izdara. Vai arī ar aminohilātu formu, tā ir obaltumvielu forma, ja, kas organismā, ja teiksim, kaut kas ir pa daudz, ja nekad viņš nekur nenosēž. Viņš uzreiz iet ķīmiskajās reakcijās, ja, un teiksim, nekādas blaknes mums neizraisa. Un ļoti labi, lai to mikro un makro elementu būtu ļoti daudz. Vismaz 74, nu, kā saka, būtu labi, jo tas ir mūsu koraļūdenī. Uzreiz jau pateikšu, tāpēc ir labi. Tālāk fizikāli ķīmiskais parametrs, kas ir vajadzīgs mūsu ūdenim, ir pH. Mūsu, es uzrakstīšu kaut kādu vidējo rādītāju, visi mūsu šķidrumi vai limfa vai asinis, ja, vai tiksim šūna, ja, pH ir apmēram ap 7,4, tātad sārmaina vide. Ja. Mēs teiksim, tā jau ļoti daudz ēdam produktus, ja, kas ir skābi, un tāpēc mums ar laiku paliek tā visa vide, teiksim, tāda vairāk uz skābo pusi, bet, teiksim, kas attiecās par asinīm, viņas vienmēr ir konstantas. Ja? Tas ir rādītājs, ja, kam pH, lai visi saprot, tas ir ūdeņraž potenciāls. 7 mums ir neitrāls. Šeit mums ir skāba vide. Ja, un paņemsim piemēru par asinīm. Ja, asins pH ir 7,43. Ja, kaut kur. Šeit, ja, un tā ir sārmaina vide, viegla sārmaina vide. Vienalga, vai mēs kaut kādus 0,1 vai 0,2 rādītāji vai pa labi vai pa kreisi, tā principā jau ir ļoti liela novirza un novad, tiksim, organismu pie saslimšanām un arī pie nāves. Ja? Un tāpēc svarīgi mums ir dzert ūdeni, kuram ir jau, tiksim, sārmainis pH vai arī viegli neitrāls, ja? Lai organismam nevajadzētu tērēt savu enerģiju, savus resursus, ja? Tāpēc mums arī sabrūk kauliņi, ja, jo, vai ragi nagi, ja, kur mēs visu laiku ar mikroelementiem sārmainajiem mēģinām šo pH noturēt asinīs. Ja. Tāpēc nedzeram skābus ūdeņus, jo tāpat tās organismas tērē savu rezervi. Tā vispār galvenais teikums bija pie ūdens, kad mums, kāpēc ir vajadzīgi tie tādi paši fizikāli ķīmiskie parametri, lai mūsu organisms netērē enerģiju, jo pie katra parametra, ko, teiksim, ko viņam vajag pārveidot, viņš tērēs enerģiju. Enerģija ir jātaupa. Tāpat viņš tērēs, teiksim, kaut kādus resursus vai aminoskābes vai mikroelementus, jā, makroelementus, lai novirziet kaut vai pH līmeni, ja, vai tur vēl kaut ko citu. Tāpēc šeit svarīgākais ir netērēt savas rezerves, taupīt, ja, taupības režīmā. Un tad mēs varēsim saglabāties jauni ilgāk. Ceturtais parametrs ir oksidēšanās, reducēšanās potenciāls. Jā, nekas tur īsti var nemēr. Nu jā, lai netērēt laiku, jā. Oksidēšanās, reducēšanās potenciāls.
vienā teikumā tas ir ūdenim, ko mēs ceram, jābūt ir dzīvam. Jā, tur jābūt daudz elektronu, lai vairāk dotu informāciju, kad organismam ir jāatjaunojas. Jā, lai organisms atkal netērētu savus resursus, savus, ja ūdens arī darbojās kā brīvais radikāls, viņš, ja viņam vajadzīgi, savu voltāžu, ja, oksidēšanās, reducēšanās voltāžu uztaisīt, ja, viņš ņems elektronus no šūnām. Tālāk ir svarīgi, ir jādzer, mums ir strukturēts ūdens, ja, jo ūdenim ir jābūt savai kārtībai, tad nedrīkst būt haos, ja, jo organisms uzņem šūnas tikai strukturētu, un strukturēta ūdens arī ir vienmēr kaut kāda informācija, ja. To mums arī varbūt pastāstīs, vai, ja. Jā, tu mīt tāds vēl vienu. Un ūdenim, kas ir svarīgs pēc fizikā ķīmiskiem radītājiem, kas ir svarīgs, arī ir virsmas spraigums, ja, lai ūdens brīvi ūden, nu, ietu mūsos, mūsu, teiksim, šūnās, zārnu sieniņās, ja, lai brīvi, lai nebūtu atkal jāpatērē kaut kādi spēki, enerģija, lai viņš nokļūtu mums iekšā. Un tagad es došu varbūt vārdu, ja, par cik mums maz laika ir pastāstīt par korāla maiņu unikālajām īpašībām tā sīkāk par šo produktu. Tas mums jau ir 19-20 gadus. Tad lūdzu. Ну, приди. Надо поправить, а то головы нет. Всем добрый день. Мы недавно вернулись с мероприятия в Турции ЗДЗ, и у нас появились новые сведения относительно, что такое коралловая вода и почему она действует. Ай, без потока. Man nevajag. Man nevajag. Es domāju, kur ar netulko. Es domāju, netulkosim. Buģim ekonomiķi rīmē. Netulkosim, ja kāds nesapratīs, pēc tam latviski iztulkosim, ja? Итак, наша компания обратилась в лабораторию, специальный институт воды, который исследовал нашу воду. Мы искали секреты коралловой, как бы, вот позитивные действия коралловой воды, искали в химии. Оказалось, что мы не в химии нашли, а в физике, даже в математике. И сейчас нам выдали такую брошюрку, где написано, что, прямо зачитаю, что коралловая вода улучшает упорядоченность молекул воды за счет растворения в ней некоторых веществ и при взаимодействии с водой. Причем действие это продолжается даже после того, как вынули сам пакетик. То есть она продолжает действовать и улучшаться даже после того, как пакетик уже убрали. Но поскольку это не сильно понятно, я решила, что я расскажу вам, как это понимать. Потому что это очень важный момент. Есть такое понятие в математике, в физике, как энтропия. Энтропия – это стремление к хаосу или к стремлению к разрушению. Если говорить на совсем простом языке, если у кого есть мальчики, знают, что вы носочки сложили, и если вы ребенку не напоминаете о том, что нужно носочки складывать, носочки будут по всей квартире, да? Пока не придет мама. Вот. То есть наука говорит о том, что состояние энтропии продолжается до тех пор, пока не найдется внешнее воздействие. В данном случае с носочками пока не придет мама. Да? Если говорить о, например, о глобальном, о том, как вот построили дом, бросили, никто в нем не живет. Что будет с этим домом через 100, 200, 500 лет? Энтропия. Энтропия, то есть будет груда камней. Да? Если не ухаживать за своим автомобилем, да, не менять фильтры, не дополнять бензином, не мазать, не дополнять воду, машина превратится в такую же груду металла.
Как это все относится к нам? Сейчас мы перейдем к коралловой воде. Вы знаете, что у детей энтропия очень маленькая. То есть энергии одного ребенка хватит на то, чтобы уводить 5 взрослых. Потому что у него столько энергии, как у нашего нового телефона. Да? Вот я нарисую наш новый телефон. И вот у него такая батарейка. Да? Ну, здесь у нас, конечно, некоторые детали. Плюс и минус. Да? Как показывает, батарейка какая? Полностью заштрихованная. Да? Новая батарейка. Вы купили телефон, она у вас 3 дня держит энергию. Правильно? Да. Что происходит дальше? Энтропия. То есть объем нашей батарейки, ну я могу так вот нарисовать, он у нас снижается. И уже у нас половина батарейки только держит. Как бы мы ни замечаем, она показывает полностью, мы видим, что энергия не улучшается. Сегодня день один держит, а завтра 3, а потом 4. Ничего подобного. Энтропия говорит, что все будет только хуже. Это как у зубного врача. Если зубы болят, то лучше не будет. Да? Нужно сразу идти ремонтировать. Так и тут. Наша батарейка, она садится. То есть емкость батарейки падает. Вот это и называется энтропия. Теперь перейдем к коралловой воде. Если коралловая вода улучшает упорядоченность воды, то нас можно сравнить с такой же батарейкой, что наша вода – это емкость батарейки. Что происходит с возрастом? Вы знаете, что у некоторых людей, они в 20 лет глубокие старики, им ничего не надо, сидят на диване. У них энтропия наступила в 20 лет. Что происходит с теми людьми, которые пьют коралловую воду долго? У них эта энтропия наступает гораздо позже, и мы как бы и в 20, и в 30, и в 40, 60, и даже 70 лет мы активны и ездим и путешествуем. Коралловая вода, она увеличивает емкость нашей плазмы, потому что наша плазма – это кристаллическая вода, то есть кристаллическая водная батарейка, так скажем. И если эта энергия из этой воды ушла, в общем-то, с водой. Ребенок, когда рождается, он какой? Как виноград. А когда бабушка старенькая, она как изюм. Вода в ней вроде бы есть, но вода у нее такая. Ну такая, да? Неупорядоченная. По этой воде... Нет, батарейка есть, но заряд в ней маленький. Так вот, доказали, что за счет того, что растворяются в ней микроэлементы, которые и обладают зарядом, а это редкие и редчайшие микроэлементы. И плюс то, что она упорядочивает все молекулы, мы возвращаем емкость нашей батарейки. И поскольку это научно доказано, это очень... Очень хорошо для всех нас, потому что институт впервые обнаружил воду, которая обладает такими свойствами. И они попросили у нашей компании разрешение опубликовать их в научных журналах. И это будет опубликовано, но сначала компания решила рассказать об этом нам с вами, потребителям, дистрибьюторам, о том, что мы могли немножко по-другому к этой воде относиться. То есть наша коралловая вода, Coral Mine, это лекарство против старения. Это уже сейчас доказано. Это уже сейчас доказано. А какой институт это делал? Институт Биом. Вот я переведу в электронный вид эту брошюрку, и вы будете иметь возможность все ее распечатать. Ну вот, коротко, чтобы понятно, тормозит энтропию и возвращает нам молодость, помогает нам не стариться так быстро, как обычно это может происходить. И из-за того, что сейчас у нас акция в октябре 3 плюс 1 на воду, мы должны донести до наших потребителей, что если мы хотим как бы процветания себе, мы пьем коралловую воду, если мы хотим
иметь здоровых, бодрых родителей, да? Мы даем им паралую воду, ну и детям тоже, чтобы у них энтропия не наступала, чтобы было о ком позаботиться, кому позаботиться о нас в старости. Еще хотела рассказать, значит, по поводу коралловой воды. В коралловую воду ничего не надо кидать. Никаких продуктов других не надо смешивать. То, что мы не мешаем металлической ложечкой, это один вопрос. Но вообще в нее ничего не надо добавлять. Ни H500, ни пентакал. В коралловая вода – это уникальное явление природы, которое, знаете, как идеальное. В него ничего нельзя добавить и ничего нельзя убрать. Как самолет. У него нельзя взять крыло и нельзя приделать ему бант на куда-нибудь. Да? Вот коралловая вода – это явление природы, которое самодостаточное. Теперь хотела рассказать немножко про пентакан H500. Я думаю, что это тоже не повредит. Нет, тем более, что пентакан у нас в этом месяце 5+1. И именно с коралловой водой это очень хорошие акции, и мы можем сделать себе, как бы, сделать запас себе этих продуктов по очень выгодной цене. Итак, что такое пентакан? Это цитрат калия, это витамин С и рибоза. Если говорить, значит, простым языком, наша клетка, межклеточная жидкость, калий и натриевый насос, регулирует клеточное дыхание. Сможет клетка дышать полной грудью или не может? Так получилось, что мы много очень соли едим. И наша клетка не может дышать полной грудью. Поэтому мы очень много видим людей без тонуса, как вот разряженные батарейки. Так вот, наши ученые сделали этот пентакан по принципу троянского коня. Знаете все, что такое троянский конь? Или кто-то не знает? Троянский сек? Да. Угу. Что троянский конь – это как бы вражеское сооружение, которое было как бы в крепость затащено, и потом из него вылезли воины, которые открыли ворота для других воинов. Так вот, сам по себе калий, молекула большая, клетка, которая вот очень много в ней натрия, она не в состоянии этот калий взять, у нее сил нету. Поэтому сделали троянского коня, взяли витамин С, на него посадили калий, а двигателем сделали рибозу, которая открывает ворота клетки, а ключик от этой клетки, от ворот, находится у витамина С. Это такая форма витамина С, у них одинаковые ключики, как и у сахара. Наша клетка, мы все сахарные наркоманы, вы знаете об этом. Вот. И мы все хотим сахара. Почему? Это чистая энергия. И когда мы утром просыпаемся, естественно, у нас возникает большая потребность в энергии. И клетка говорит: хочу сахара. А мы говорим: а вот тебе, типа сахар, но это витамин С, а в нем сидит наш троянский конь калий. И он прямо заходит в клетку вместо сахара и начинает оттуда выгонять лишнюю воду, отеки, натрий. И клетка начинает дышать, энергия резко увеличивается. Значит, клеточное дыхание у нас получается на новом уровне. А что это дает? Мы обращаем вспять все процессы регенерации. Когда это очень важно? Когда идет нехватка энергии, когда идет отеки, когда организм не может как бы проснуться, и когда мы пентакан кидаем в воду, выделяется углекислый газ. Оказывается, это не просто так. Это тоже сделано для того, чтобы организм больше встрепенулся, как бы проснулся, активировался за счет вот этого углекислого газа. Теперь посмотрим, что такое H500. Поскольку это пентакан и H500 сделал один и тот же ученый, это как пара. Как пара.
да, как рукавицы и шарфик. Вот. Здесь, кроме кремния, который отвечает за то, чтобы электроны можно было удержать, как конденсатор, магний, успокоительно, и бор. Так вот, оказывается, бор и графит используют в ядерной промышленности для того, чтобы атомные электростанции регулировать вот эту вот реакцию. Идут стержни графитовые и боровые. Поэтому добавили туда бор, который дополнительно регулирует подачу вот этих электронов, чтобы они были как бы равномерные, выделялись. Теперь мы пьем H500 и пентакан. Как мы его пьем? И для чего мы его пьем? Вот очередность. Значит, утром натощак от 60 до 200 мл сделаем воду, обязательно теплую, примерно 36-37 градусов. Именно теплую, чтобы организм ее принял. Мы туда высыпаем одну капсулу H500, именно в воду, и добавляем один пентакан. Ждем, пока он растворится, и сразу выпиваем. 20 минут мы не пьем ничего. За это время мы что делаем? Берем коралловый пакетик, кидаем в воду и даем ей настояться. Как раз за 20 минут она очень хорошо настоится и будет готова к употреблению. Дальше мы уже пьем коралловую воду. Первое, что мы сделали, мы дали калий и дали клетке возможность освободиться. Это профилактика всех наобразований, это защита от стрессов, это нейтрализация всех кислот организма. Вы знаете, кислоты – это старость. И при всех хронических заболеваниях. А также всем, кто хочет быть молодым и здоровым. И тут небольшое предостережение. То есть, когда мы пьем пентакан с H500, мы не употребляем сахара. Ну, понятное дело, нам что нужно? Нам нужно выманить из сахара этот натрий и сахара. Если мы сахар дадим, мы как бы себе вред только сделаем. По крайней мере, эти 20 минут. И не рекомендуется после 17. Понимаете, почему? Энергия. Энергия будет вечером, человек будет мыть окна, а потом скажет, что извините, я тут всю ночь мыл окна или там еще чем-нибудь занимался, да, и не выспался. Вот. Нам этого тоже не надо. Итак, смотрим. Тут маленький нюанс. Если у человека повышенный пульс, то пентакан с H500 ему просто как песня. А вот если у человека пониженный пульс, то мы даем ему тоник. Это может быть Mindset или Synergizer. То есть мы даем немножко тоник, чтобы давление у него не не опустилось ниже. Мы его употребляем с тоником. Теперь по дозе. А в каком смысле? Вместе? В стакан насыпать? Я думаю, что нет, но просто можно запивать или где-то. Ну, то есть употреблять параллельно еще тоник. Угу. Я думаю, что H500 не надо сыпать в синерджайзер. Это... Моя дочка всыпала. Ну и как? Жива. Жива? Я думаю, что ничего страшного нету. Там оно все равно все смешается. Да. Вот. И теперь по поводу дозы. Вообще пентакана. Если у человека куча проблем, то начинаем с одной четвертиночки и чуть-чуть H500 как бы утречком. Я не поняла, а майндсет, когда мы пьем, когда низкое давление или высокое? Когда пульс низкий. А, пульс низкий. Пульс повышенный, то не обязательно. Угу. Там лучше магний пить. Угу. Вот. Теперь по дозе. Если у человека что-то не так, дозу снижаем. Если человек вот выпил четвертинку, ему слону дробина. Да, он не почувствовал ничего. Добавляем еще чуть-чуть. Пока он начнет, уже ощущать. Как один мужчина пьет у меня, H500 с пентаканом. И говорит, слушай, мы вдруг сидим с женой, выпили пентакан. И вдруг покрылись потом. Я говорю, так радуйтесь, у вас выходят внутренние отеки, которые у вас столько времени были.
у вас пошла энергия. Он сидит, говорит, слушай, как будто это что-то другое. Говорит, вроде этого, от чего может быть, так и не пил. А что-то как-то жар пошел внутри. Я говорю, ну очень, я рада, что у вас организм начинает регулироваться. Ну, если говорить по этим процессам, я думаю, это понятно, что мы теперь можем объяснить, зачем мы вообще это пьем. Мы всегда говорили, что это лекарство от старости, но теперь это научно доказано. И вторая часть моего, так сказать, выступления – это новые продукты. Их у нас будет тоже немало. И я вам сейчас просто назову, чтобы мы немножко знали, когда будет и что будет. Mm-hmm. Первый, который мы продукт ждем, это Фитогард. Фитогард Про называется. Это был прекрасный продукт, противопростудный. Именно была такая растительная формула. Сейчас туда добавили бета-глюканы и эфирное масло шалфея. И он выйдет под новым брендом. Это будет очень классно, это будет прекрасный продукт, который это для активизации иммунитета, и он должен появиться у нас в этом месяце. Октябрь 18-го. Также чеснок, гарлик, экстракт должен появиться. Да? Следующий... А как они вот между собой отличаются? Кто? Старый гарлик от нового. Этот будет сухая капсула. Сухая? Да, но не будет отрыгиваться. Очень хорошо. А детям нравится такая? Они кушают. Ну вот и детям нравится, а если я разжую, мои и дети вопят. Что им не нравится? А как там доза по сравнению, вы знаете, одна вот старая? Она как бы улучшенная, увеличенная доза, потому что экстракт – это уже не просто масло. В нем можно сделать дозу. Почему наша компания переходит на экстракты? Потому что в дозе, как бы в экстракте можно выдержать концентрацию, что невозможно выдержать в натуральных растительных продуктах. Так, третий продукт – это будет новый Daily Delicious. Вкус оранжево-манго, то есть апельсиново-манговый вкус. Мы наконец дождались, что у нас будет еще один Daily Delicious, еще четвертый вкус. А когда? Пока не говорят, но вроде бы ноябрь 18-го. Четвертый у нас будет набор продуктов из 8 компонентов, 8 будет блистеров, называется «Здоровый мозг». И это супер будет набор, который всем будет годиться. Потому что, чтобы не попасть на психосоматику, нужно иметь железные нервы, спокойный разум и здоровое тело. Значит, 8 компонентов, это будет называться Health Brain. Пятое – это будет омега. Омеги много не бывает. И у нас будет омега в концентрации просто фантастической. Будет ЕПА 700 мг и ДХА 1300. Итого 2 грамма в одной порции. 2 грамма чистой омеги. Если у нас сейчас одна капсула – это 0,6, то у нас будет жидкая омега приятного вкуса с концентрацией вот этих полезных веществ 2 грамма. То есть это будет суперпродукт, потому что мы живем на севере, нам всем не хватает витамина D. Сейчас мы до этого дойдем. Это будет Rolls-Royce среди омеги, жидкая форма из Исландии. У других фирмах 500 мг на порцию. Будет она эффективная и недорогая, и это будет инвестиция в наше интеллектуальное здоровье. Шестое. У нас появляется новая линейка витаминов. Она называется липосомные витамины, которые будут капля витаминов, окруженные лецитиновой мембраной жирной, которая будет просто к клетке присоединяться, она открывается, и витаминка входит внутри. Вот так, в таком виде она будет. Позволяет проникать внутрь клетки, усвоение улучшается. Первый будет витамин С, будет 1 грамм витамина С. Но в этой форме биодоступность в 6 раз выше. Тот же 1 грамм, но в 6 раз выше. Будет куркумин,
тоже липосомные, в 16 раз улучшается его биодоступность за счет этой формы. И будет витамин D, но он будет только в 2019 году, а к форуму будут и еще другие липосомные витамины. Так что готовимся к форуму 19, компании будет 20 лет, это будет просто грандиозный праздник. Скажите, а вообще витамины будут? Ну вот 24 на 7 сейчас нету, алтенейта нет. Этого я не могу вам сказать. Я думаю, что-то будет, в какой форме, мы уже посмотрим. Ну супер. Да. Все, итак, да, спасибо. Спасибо вам большое. Paldies par stāstījumu brīnišķīgiem par jauniem produktiem, kas gaidām. Es varbūt tad nedaudz pabeigšu par koncepciju, ja, jo mums šodien neparedzams bija tik daudz tēmas. Ja, tāpēc es bišķiņi saīsināšos, lai vēl paliktu laiciņš atbildes uz jautājumiem, ja, ko droši vien arī cilvēki gaida. Ja, tāpēc es pabeigšu koncepciju, bet arī īpaši arī nezīmēšu, jo principā es jau viņu arī izstāstīju, un es apsolos viņu izstāstīt kaut kad vēl bišķiņ nopietnāk, jā, un varbūt dziļāk. Tātad, kas mums ir vajadzīgs, lai mēs būtu veseli, jā? Tātad, izveidot vidi, jā, kurā notiks normāli pilnvērtīgi procesi. Tas ir skābeklis, un ar korāļu kluba produktiem mēs varam nodrošināt visus pārējos soļus, ja, tas ir ūdens tēmu, mēs varam nodrošināt ar H500, ar Hydrocell, ar Coral Mind, ja, Pentokanu, ko es neesmu paņēmusi. Par tīrību mums ir programma Detox, mums ir programma Kolovada, mums ir pretparazitārās programmas, ja, nu, kur tiksim, galvenie komponenti ir melnais rieksta lapas, melnā rieksta lapas vai parafait, ja, vai kas nav garlīgs ķiplots, viņš nav uz vietas. Ja, bet tur arī ir veseli kompleksi. Ja, tātad pret baktērijām skudru koks, vīrusiem, kaķa naks. Ja, dažādas kombinācijas, bet tās ir veseli algoritmi. Ja, tātad tīrība kārtība, vīrusi, sēnītes tārpi vienšūņi, ja, to visu var izdarīt korāļu kluba produktiem un arī lielās tīrīšanas, ja, no arī no toksīnu, limfas un tā tālāk. Trešais vai ceturtais solis ir šūnas barošanā. Mums ir jānodrošina šūnu ar katru dienu ar 28 aminoskābēm, ar 15 mikroelementiem, ar trijām taukskābēm, ja. 12 vitamīniem, 7 fermentiem, ko es vēl nepateicu, un vitamīniem, 3 polinepiesātinātām taukskābēm, un tas mums jādzer katru dienu, jā, mums ir vajadzīgs. Un, jo šie produkti ir saistīti savā starpā, ja nav viens, jā, tad kaut kas nenotiks otrs, jā. Un piektais punkts, jā, aizsardzība, jā, mums ir neitroniks, mums ir sadzīves, to nenosteiksim par ķīmiju, jā, sadzīves, ko mēs varam tīrīt, zaļā ķīmija, jā, ko mēs varam tīrīt savu māju, sevi mazgāt, smērēt sevi, jā, tas viss mums ir, tā ka visi pieci soļi mums, korāļu klubā, tā, man liekas, ir vienīgā, firma, jā, kur ir šī koncepcija, kur nekur nav jāskrien ārpus, jā, un viss ir šeit, un mēs visu varam izdarīt ar produktiem un ar dabas produktiem, galvenais sev, nenodarot ļaunu, nedarot agresiju pret sevīm, jā, jo vārds tīrīšana dažreiz arī izraisa stresu, šeit nav tāda tīrīšana, tas ir no vārds tīrs, organisms ir tīrs vienkārši. Nu tā būtu par koncepciju, un tad es dodu vārdu meitenēm, jā, atbildes uz jautājumiem. Vineta, Iveta. Vineta, Iveta. Vineta, ejam, Rita, Gita, Ulita. Paldies, Rita. Jā. Es ceru, ka jūs sapratāt visu, jā, kad īstenībā mūsu ķermenis ir bioloģiskā mašīna, jā,
Un ja mēs viņu nenodrošinam ar to, kas viņai ir vajadzīgs, tad viņa mums pēc tam sāka atriepties. Ja? Tomēr mēs apsēdīsimies. Varam tuvāk nākt. Nu, sveiki! Tagad mēs tā atbildes uz jautājumiem tūdīņās izskatīsim, jā? Jo es domāju, ka tas arī jums ļoti interesē. Tātad, pirmais jautājums mums ir no Dagnijas, un Dagnija jautā. Varbūt ceturtdien var izskaidrot, kāpēc es rokas pa nakti miegā dikti sakasu tā, ka jāls. Ja sanāk, parunājiet lūdzu par niezēšanu, kasīšanos uz nervu pamata. Ivetiņai, lūdzu, šis jautājums ir tā kā? Šis jautājums, jā, nu, teiksim, tur tā atbilde būtu tāda, kā es to saprotu, ja katrā ziņā Dagnī ir pakļauta ļoti lieliem stresiem un viennozīmīgi šeit ir jau droši vien arī Rita runāja par to, par paaugstināto kortizolu līmeni, ja, kas arī izraisa šīs te reakcijas. Un vēl ir raksturīgi tas, ka, piemēram, ja cilvēks vispār sāk kasīties, ja, kortizols var veidot tātad šīs te ādas un asinsvadu reakcijas, kad tā kā tā kasīšanās kļūst aizvien intensīvāk. Ja, ir, teiksim, tie kairinātie ādas receptori, un cilvēkam ir aizvien lielāka vēlēšanās kasīties, jā, viņi kļūst aizvien intensīvāk, jā, un pamatā, protams, tā ir tāda psihosomātiska reakcija, paaugstinās tāds stresa hormons, adrenalīns, simpātiskā nervu sistēma, un vajadzētu tātad organismu censties atbrīvot no šīta stresa hormona, un, protams, šeit ir darbs ar galveno kompjūteru, tas ir mūsu mazinā. Vai vajadzētu minēt, tā tad arī tu, kā mēs to darām, pirmam kārtām mēs lietojam ūdeni. Ja? Es domāju, ka Rita un Zelta meistara Marija Jeļena Skreja izstāstīja par ūdens ārkārtīgi lielo nozīmi. Ja? Otra, tas ir pilnīgi noteikti. Ja? Tad bez ūdens nav iespējams tātad šo te problēmu risināt. Nākamais ir, būs grifonija, tāds lielisks augs, grifonija. Grifonijas augs sēklas satura triptofāna priekštecija, ja? Kas arī nomierinās centrālo nervu sistēmu, palīdzēs veidoties serotonīnam hormonam, galvas smadzenēs un līdz ar to nomierinot. Tātad galvas smadzenes arī nomierinās arī visu šos te problēmu. Un trešais produkts, ko es ieteiktu pilnīgi noteikti, tas ir magnīs, ja, kuru vajadzētu lietot pa divām kapsulām divas reizes dienā, arī kas noņem visas šīs te reakcijas. Ja. Protams, arī tie būs B grupas vitamīnu nervu sistēmai, omega un lecitīns. Ja. Bet, teiksim, tie pirmie soļi, tas ir ūdens, tā ir grifonī, tas ir magnīs. Paldies! Nākošais jautājums mums ir no Lienes. Un Liena mums jautā, kā atbrīvoties no nagu sēnītes. Un vai tas ir, protams, iespējams ar mūsu produktiem. Ir iespējams, bet tur jāstrādā gan iekšīgi, ja, jo tātad viņa dzīvo nagā. Tur tātad nags ir arī limfa. Ja, tas arī ir limfa, kas jau ir izticējuši, sacietējusi, ja, bet nu, pārsvarā viņi dzīvo tur lokāli. Nu, nagu sēnīte, es varu tādu programmu ieteikt, tātad paudārko 2x2, garlik 2x2, superflora 1x3, asimilators pa vienai kapsulē 3x dienā, lecitīns pa vienai kapsulē 2x dienā, tātad koral maina plus H500 un īstenībā 3 mēneši minimums. Ja, tādu programmu mēs dzeram, un uz paša naga mēs varam smērēt, mums ir teiskoka eļļa, jo sēnē ļoti nepatīk teiskoks, un vajag intensīvi smērēt, un īstenībā skatāmies, kas notiek ar tiem nagiem. Protams, neēdam saldumus, neēdam rauga maizi, nedzeram alu, nedzeram vīnus nekādus, ja? Jo sēnēm ļoti garšo šīs visas lietas, un sanāk tā, ka mēs no vienas puses viņu tā kā indējam, un no otras puses barojam. Un rezultāts ir kāds? Precīzi nekāds. Precīzi nulē, ja? Turamies uz vietas vienkārši, jā. Tā, nākošais jautājums arī no Lienes, jā.
Viņa jautā, ko varētu palietot pret hemoroīdiem. Nu, hemoroīdiem mēs jau pagājušreiz runājām, bet nu, vēlreiz tā kā atgādināsim, varbūt cilvēks nesadzirdēja. Nu, hemoroīdi tie ir arī asinsvadi, kas ir iznākuši ārā. Tā ir asinsvadu problēma. Asinsvadu problēma, pirmkārt biezu asiņu problēma, tātad atteces problēma un arī aknu problēma. Ja? Bieži vien, ja jūs pamanīsiet, tad tiem cilvēkiem, kam ir hemoroīdi, viņiem ir arī vēnas, vēnu problēmas. Tātad vēnu, teiksim, ja, ar asinsvadiem problēmas kaut kādas. Tāpēc, ko mēs te šeit daram, ja, ko mēs lietojam pret. Nu, mēs lietojam par asinsvadiem, nevis pret, jā, mēs vienkārši tīram asinis, mēs tīram viņas ar fermentiem, mēs tīram ar dzīvu ūdeni, jā, mēs tīram ar lecitīnu, mēs tīram ar H500, mēs tīram uzlabām mikrocirkulāciju, tad mēs iztīram zarnu traktu, jā, mēs iztīram aknas nieres un etapos mēs barojam saistaudus, jā, tātad ar šūnu uzturu. Un, kas mums notiek? Tā kā Rita mums teica, ka visas šūnas ir atjaunojās, ja? Arī saistaudi mums atjaunojās un līdz ar to mēs varam šo problēmu novērst. Arī mēs lietojam ļoti labs līdzeklis, ir vai nu emūta auki ar tējas koku, vai nu tīrie emūta auki mēs varam smērēt, ja? Jo viņš ļoti īstenībā patīk saistaudiem. Ja? Nepavēlties fanoju par emūta aukiem, tāpēc, ka 10 gadus viņi man ir bijuši sejas krēma vietā rītā vakarā, un es neteiktu, ka man viņi nav devuši rezultātu, viņi tiešām nostiprina saistaudus un viņus lieto arī pret sāpēm, ja, tātad, un pret iekaisumiem un saistaudu nostiprināšanai un viņš ir tas, teiksim, tā viela vai tas eliksīrs, kas ļoti, ļoti dziļi iesūcās ādā, ja, un līdz ar to var atvieglot šos te arī sāpīgos procesus un uzlabot to saistaudu kvalitāti tieši, ja, smērējot virsū. Tātad, nākošais jautājums mums ir no Dagnijas. Paskaidrojiet man, kā ir ar visu preparātu dzeršanu. Citi preparāti mums jādzer pirms ēšanas, citi ēšanas laikā. Ja man, piemēram, asimilatārs jādzer pirms ēšanas, tad cik minūtes pirms? 5-10. Ja ēšanas laikā, piemēram, lecitīns jādzer, tad es dzeru tā, apēdu kriksīti un tad iedzeru lecitīnu. Uzdarot ūdeni un tad turpinu ēst. Vai tā ir pareizi? Vai tomēr jādara kaut kā savādāk? Jautāju, jo gribas darīt pareizi. Mēs esam sastapušies šoreiz ar tik cilvēkiem tik kārtīgiem un precīziem, kad uz visiem jautājumiem mums gandrīz vai ir grūti atbildēt, bet būtība ir tāda. Ja pirms ēšanas. Tad, nu, vajag to tukšo dūšu acīm redzot, vai ne? Kamēr tas ferments iesūcās. Nu, vajag mums arī, lai viņš tur aiziet, lai viņš tur jau pa zarnām aiziet tālāk, ja? Tāpēc, nu, es domāju, pirms ēšanas tas varētu būt, nu, minimums pusstunda. Ja vai pat stunda, ja jums sanāk, ja? Teiksim, labāk, ja pirms ēšanas preparāts dzerams, ja vien tās nav dzīvās baktērijas, labāk viņu paņemt, izbērt ārā un uzdzert ūdeni. Vai vienkārši jau sašķēdīt ar ūdeni un izdzert, ja? Ja tas ir ēšanas laikā vai pēc ēšanas, tad ir skaidrs, ka tam preparātam ir jāsajaucās ar ēdienu, varam lecitīns, viņš ir žuldzinējis, un žulds mums ir vajadzīga tad, kad mēs ēdam, ja? Tad nav īstenībā būtiski, vai jūs iedzerat lecitīnu un ēdat, un viss, vai arī jūs ēdat, iedzerat lecitīnu, akal ēdat, ja? Vai jūs pēdat, iedzerat lecitīnu, tas vienalga nokļūst tur jūsu ēderā kopā ar ēdienu. Ja? Tātad tam nav būtiski, jums nav jāpārtrauc gardā maltītam un jāskrien dzert visi tie preparāti. Ja? Nu, tas nav vajadzīgs. Vienīgais, ko es varētu par ķiploku, ja kādam, teiksim, no ķiploka ir kaut kāda atraudziņa vai viņš tur jūt to smaržu, ja, tad to ķiploku labāk iepakot ēdienā, tātad ēdiens, ķiploks ēdiens, ja, bet tagad vispār mums būs sausā forma, ja viņš pat nedos nekādas, ja, tās reakcijas.
Tā ir, jā. Viņš ir foršs. Es viņu nebaz nedabūju pagaršot, ka viņš jau beidzījās. Viņš bija jaunais ķiploks, bija un jau nebija, un, bet nu būšu trīs. Tātad gaidam jauno ķiploku, kurš nedos mums nekādā no elpā tātad nekādas smaržas. Tātad principā ēšanas laikā tad vienkārši ap to laiku, kad mēs ēdam, lai tiktu tas tā kapsula tajā pārtikā. Ja? Nu, ja pirms, tad tā. Nu, es nezinu, man liekas, es atbildēju, ja? Tā, nākošais jautājums mums ir Ivetai, un jautājums ir tāds. Ir bailes no ēdiena cilvēkam. Tātad uztraukums vai to un to drīkst apēst, lai nepaliktu resna. Vai ir bijusi pieredze ar šādiem gadījumiem, un vai koraļu pretvalārāti ir par palīdzējuši? Nu, Jūtiņ, ko tu teiksi? Ko es teikšu, vai ir pieredze ar šādiem gadījumiem? Protams, ka pieredze ir ar ļoti dažādiem gadījumiem, jā. Un, protams, kas attiecās par tām bailēm, tur vajadzētu, protams, ar cilvēku parunāties, jā, no kurienes tas nāk, kāpēc tas nāk, kāda tad ir šita pieredze ar ēdienu, vai tāpēc, ka cilvēks ir šīs bailes, ir tāpēc, ka ir ieturēts kaut kāds diets, nav kaut kas nav sanācis, nav tā kā gribētos, jā, ir ļoti, ļoti liela, nu, tošana vēlēšanās, tā kā zaudēt lieko svaru, bet, manuprāt, pirmām kārtām, protams, ir jātiek galā ar šīm te bailēm, jā, jo atkal šīs te bailes, tas būs paaugstināts kortizola līmenis, ja tāda organisma saskāpšana, ja, un ja ir šīs te milzīgās bailes, ja ir organisma saskāpšana, tad uzreiz automātiski parādīsies arī gremošanas traucējumi, tātad šo te uzturu vielu asimilācija, ja, un šeit ir atkal jāatgriežās pie tā, kad ir jātiek galā ar stresu, ko jau es stāstīju, ja tad tas ir ūdens, tā ir grifoni, tas ir lecitīns, magnīs, ir tā kā jānomierina šis te prāts, ja. Un nākamais ir jāsāk tīrīt organismu, strādāt ar savu gremošanas traktu. Un vienu, ko es varu pateikt par korāļu produktiem pilnīgi noteikti, tā kad organismas tiek kārtots, tad, kad viņš tiek tīrīts, tad, kad viņš tiek sakārtots, ja, tā kā viņš ieiet šī pareizajā ritmā, ja, kad ir noregulēta gremošana, kad ir izvadīti toksīni un parazīti, ja, tad pilnībā mainās tiešām attieksme pret ēdienu. Ja, tad, kad sajūt to, kad visam mani gadījums, kad no korāla detoks cilvēks saka, ka viņš sāk lietot korāla detoks, viņš zaudēja 8 kg. Ja? Mm-hmm. Tad šī tīrīšanās procesā redzot šos rezultātus, protams, kad arī cilvēkam pazūd bailes un ir optimisms, ja? Un lietojot korāla produktu, sākot dzert ūdeni, iztīrot organismu, pilnībā mainās garšas sajūtas, ja? Un vairs nav nepieciešamības lietot, nu, teiksim, tā, viss tas, ko mēs pazīstam, kā neveselīgu uzturu, jo es pati, piemēram, zinu, tā, kad es sastresojos, piemēram, ja ir stress un šai sievietē meitenē, es nezinu, par ko iet runa ir stress, jā, tad uzreiz automātiski parādās vēlēšanās ēst kaut ko neveselīgu. Jā, es pat arī zinu, ka kādreiz man pēc darba ir ārprāts, saprāts, ātri jāpaņem kaut kas jāpēd, es apzinos, ka slikts tur konfekte vai ko steigā, jā, bet tas ir arī stress, rada pastiprināt vēlēšanos pret pēc glikozi saturošiem produktiem vai kaut kāda cita veida, nu, teiksim tā, draņķiem neveselīgo uzturu, jā. Un, jā, šis stress līmenis mazinās, jā, organisms tiek detoksicēts, jā, ja mēs lietojam šos attīrošos produktus, noregulējam gramošanu, šeit pilnīgi noteikti darbs ir konkrētās meitenes konsultantam, jā. Mm. Protams, izrunājot visas šīs te nianses, ja, izrunājot visas šīs te nianses, ja, kas tas ir par uzturu, kāpēc ir šīs sajūtas, ja, rezultāti būs pilnīgi viennozīmīgi, jo mums, tad, ja cilvēks pieslēdzās procesam, viņš lieto produktus, uzklausa savu konsultantu, rezultāts ir vienmēr, ja, ja cilvēks vienkārši, teiksim, kaut kādu produktu nopērk un pārtrauc, kaut ko darīt, lietot, ja? Man ir arī tādi piemēri, ja? Tad, protams, ka rezultāts nav, bet tas rezultāts nav varbūt absolūti uzreiz, ja tā kā mēs to sagaidām no kādām zālēm. Tā kā rezultāti ir pilnīgi noteikti, mums ir ļoti daudz pozitīvu rezultātu, viņi ir ļoti daudz, ja? Un ja uzklausam savu konsultantu,
kad bija nozīmē. Jā, nu, jā, es varbūt papildināšu, ka īstenībā nu, būtu jāatbrīvojās cilvēkam arī no tās perfekcionismas. Mēs ar Ivetu godi gatavojamies vienai lekcijai, un mēs abas sapratām, ka mēs abas esam bijušas teicamnieces. Ja? Un pēc tam nosmējāmies un domājām, kur tie teicamnieki tikuši, kur tie divnieku karaļi palikuši. Ja? Galu galā dzīve ir domāta, lai priecātos par kaut ko. Ja? Un pat, ja, kaut ko apēdam. Pat, ja mēs kaut ko apēdam, vajag uzreiz vizualizēt, kā viņš smuki izvedās visu sārā, iedzeram ūdeni, uzēdam asimilātoru pa virsu un priecājamies galu galā par dzīvi beidzot. Ja? Mēs nevaram sēdēt tā, ko es izdzeru, tagad 5 minūtes ārprats, tagad ko es ēdīšu, nekā nav ko ēst. Es jums, mīļie, varu pateikt vienu patiesību. Nav ko ēst. Veselīga uztura praktiski nav. Tāpēc, ka ja mēs paņemam visus pat veselīgus produktus un skatāmies, kā viņi ir audzēti, kur viņi ir migloti, cik viņi ir modificēti, kā viņi ir apmigloti, kur viņi vēl kas un kur un kā, ja, tad mēs varam secināt, ka principā mums ēst nav ko, mums jāiet vienkārši pakārties. Ja. Tāpēc vajag vienkārši nomierināties, saprast, ja, kur mēs dzīvojam un izvēlēties to jaukāko alternatīvu. Jo, ja mēs saprotam, ka mēs tā kā nevarēsim, tad mēs tā, nu, kur tad es varu dabūt tās aminoskābes, ja, labās, ja. Mēs paņemam no veselīgām lietiņām, pieliekam sev klāt un guļam mierīgi. Es domāju, sākumā ir mindsets jāpadzēra, jā. Tad viss būs skaidrs. Jā. Mindset, jā, Rita iesaka padzert mindset. Es arī pilnīgi noteikti iesaku, tas ir mans personiski jaunākais atklājums, ja šis produkts vienkārši strādā vienkārši lieliski, absolūti skaidra galva un nav nekādu uztraukumu. Teiksim, manā gadījumā tas ir mindset, mazāk tā būs grifonija, bet jo ir nepieciešams domāt un viss, nu, teiksim, veidot tāpat sižetus, jā, un pat no manis arī šobrīd zelta meistars paņēma interviju no par mindset iedarbību, jā, es esmu tiešām sajūsmā par šo produktu. Būs kādreiz mums ar sižets jāpaņem no tevi? Jā! Tieši par šo mindset iedarbību. Jā, un viss apkārtējais ir pilnīgi vienalga. Man šī ziņā komentārs par cik man mazam dēlam, teiksim, būtu nepieciešams uzlabot kognitīvās un domāšanas funkcijas. Es viņam regulāri devu šo produktu un tagad es saprotu, kāpēc viņš ir tik mierīgs un viņu neuztrauc tas, ka viņam nesakmīgs atzīmes. jo viss, kas apkārt notiek, kā zelta meistara teica, viss ir vienalga, kas man apkārt notiek. Man ir labi, man viss vienalga. Un es domāju, bet man ir vienalga, kāds ir rezultāts. Es esmu īpašs un viss, jā. Jā, un bet tas ir vienīgais, kas cilvēkam pa lielam ir jāiemācās dzīvē saprast to, ka viņš tiešām ir īpašs. Un atzīmes nav galvenais. Atzīmes nav galvenais, un viņam patiešām tas nesatrauc. Tagad man ir atbilde, kāpēc viņš tā rēģi uz mindsetu. Nepareizāk sakot uz manām pretenzijām. Viņš vienkārši redz pasauli pa īstam. Jā, viņš redz skaidrā, jo aiziet tas kortizols, aiziet tā migla, tas stress. Un vienkārši cilvēks saprot, ka galvenais, ka viņš ir. Jā. Viņš ir laimīgs. Viņš jau saprot notiekošie. Jo ikībā, viņš tiešām saprot jo sabiedrība. Viņš vienīgais saprot. Viņš tagad arī es. Bet cik es arī dzeru mēnesi. Jo īstenībā mēs arī esam pakļauti sabiedrību, jā, teiksim, uz tādām vērtībām, piemēram, kā izglītība. Tas ir kaut kas, jā. Jā. Bet īstenībā bērns, kas redz pasauli, ja viņš saprot, ka Ne tur ir tās kodols, ja? Ne tur ir tā patiesība. Ja? Viņš zina. Viņš zina īsto patiesību jā. Un visas zināšanas jā. Ir viņā jau, vai ne? Nu jā, un ja mēs runājam par perfekcionismu, man vēl arī jāpiebilst tikai to, ka mana augstākā izglītība, manas teicamnieces atzīmes tanī laikā, ja? Tas es vienkārši samaksāju ar sagraut veselību. Ja? Un tas ir arī viss. Tas lielais sausais atlikums, ja, no tā visa, ja, un tagad man ir jautājums, kas bija labāk būt teicamniecē, mēs runājam par perfekcionismu, ja, veselību, kur šobrīd ir jāatjauno, ka daudz gadu garumā. Tieši tā, tā kā ļaujiet bērniem un sevi elpot, ja. Tā, un pēdējais jautājums ir no Ingūnas, un Ingūna jautā, kura mēnesa diena bija tā, kad vēlama badošanās, attīrīšanās nolūkā? Es neesmu vēl nokavējusi, viņa jautāja.
Tātad, nu, es sapratu beigās, kad nokavēt neko nevaram. Tu nekad nevar nokavēt, jo ekadāši, ja tikko vienu beidzās, tad nākošā būs. Jo ekadāši mums ir mēnesī divas reizes, ja? Tās ir tādas īpašas dienas. Viņas tik tiešām ir ļoti īpašas. Tas ir, tā ir 11. Mēnesi diena augošā, un tā ir augošā un dilstošā mēnesi 11. diena. Un gavēnis vai atturēšanās no ēdiena šajā laikā ir visspēcīgākais instruments darbā gan ar attīrošajiem procesiem, gan arī savu karmu, kas tam tic, ja? Tātad ar saviem grēkiem strādājot, ja? Tātad tīrīšanās process notiek šajā dienā visos līmeņos un mēnesis šajā dienā stāv tā plāna, ja, planēta, ka viņa pilnīgi tā kā palīdz izsūkt no mums visu to slikto, ko mēs esam ēduši. Ko mēs tajā dienā iesakam nutriciologi koraļu kluba darīt? Tātad ūdeni mēs dzeram koraļu ūdeni, mēs nevaram ņemt H5, mēs varam ņemt pentokānu, ja mums ir, ja, un ēdienreizes vietā, lai būtu efekts lielāks un mēs vēl paralēli absorbētu un izvadītu ārā šlakvielas, mēs ņemam atsevišķi, var nopirkt tādus no Kolovadas plus programmas, tādus pulverīšus. Kas mums piebriedīs? Mēs vienkārši atveram paciņu, ātri ielējam apmēram 150 ml augstu ūdens, ātri sakratam, ja vajag vāciņu. Vai nu burciņai vai kaut kādam trauciņam un izdzeram. Un šādus te mēs viņu tā kā ēdienreizes vietā dzeram, viņš piebriest, ja, un iztīra gan tīvo zarnu, gan resno, ja, viņš tā kā palīdz pastumt ārā visus tos toksīnus, ja. Ideāli šāda viena atslodzes diena ir arī tiem, kas tikko sāka vai nu attīrīšanos vai mūsu projektā piedalās, ja? Jūs tajā laikā dzerat visus preparātus vai tīrošos vai barojošos, ko jūs dzerat, ja? Kas jums ir pēc programmas? Vienkārši ēdienreizu vietā mēs dzeram to pulveri. Tie preparāti stundu iepriekš pirms pulveri jādzer. Jā, preparāti mēs izdzeram stundu pirms, ja, lai viņi neieliptu tajā, teiksim, masā, ja, tīrošajā masā, tātad stundu pirms tam mēs izdzeram preparātus un tātad pēc tam mēs izdzeram to pulveri. Tas mums ir jāatcerās, ja. Jo kas notiek īstenībā, kas notiek? Badošanās. Badošanās ir ideāls mūsu organismu attīrītājs. Badošanās laikā veidojās, ir zināmies, ka pierādīts, ka veidojās cilmes šūnas. Ja? Un badošanās laikā mūsu imunitāte izķer visas vecās šūnas, kas jau gribējušas mirt, nav nomirušas, kuras var veidoties patipiskām šūnām pēc tam, ja? Vecos audzus un tā tālāk. Līdz ar to atbrīvojās audos brīvas vietas. Un tad, kad badojās, rodās arī liels skaidrs cilmes šūna. Cilmes šūna ir tāda šūna, kura var izveidoties par jebkādu šūnu organismā. Un ļoti labi pēc tam notiek audu reģenerācija un vispār, nu, organisms par to mums ir pateicīgs. Un ja mēs vēl varam pastumt ārā šlakvielas, jā, ar īpašu pulveri, jā, kad kurs ir baltie māli, tur ceļmalapas, kas mīkstina, tur ir lakrica vēl iekšā, kas tā kā bišķiņ arī limfu stimulē, jā. Protams, tajā dienā, kam ir lakrica, ļoti labi arī dzert lakricas tē, lai to limfu arī tā kā bišķi patīrītu. Nu, jūs tur izrunājat ar savu speciālistu, kas jums tur ir. Jā, varat dzert arī artišaka tēju ideāli, jā, kā es tagad pati dzeru šodienas arī bedojos. Nu, lūk, tātad divus artišokus, jā, uz glāzi karsta ūdens 40 grādīgu mēs dzeram un mēs paralēli arī tīram aknas un tā ir vienkārši ideāli. Jo ir arī cilvēki, kas nevar badoties, ja teiksim, nu, ir atsevišķas tādas diagnozes vai kaut kādas problēmas, kuri nevar, tad vienu dieniņu uztaisīt šo brīvdieniņu arī nav nekas tāds sarežģīts, ja? Kas nevar, piemēram, visu dienu, bet viņš tā kā gribētu, ja? Tad mēs, piemēram, varam no rīta pulverīt izdzert, un pēc tam tad vakarā kaut ko vieglu uzēst, ja? Vai arī, piemēram, no rītiņu uzēdam brokastis un vakarā vairs neēdam, ja? Divus pulverīšus izdzeram, piemēram, pēcpusdienā, pēc tam vakarā. Bet, nu, tā tad atjauno enerģiju šis te process, gramošanas procesus, izved sistēmas un tā tālāk. Tā kā sūtiet mums jautājumus vēl,
Mēs droši vien turpināsim šo te tradīciju pēc lekcijām. Jā. Arī, jā, jā, ja jums patīk, ja jums vajag, jā, tātad varat jautāt. Un paldies mums Vitai! Paldies Jeļenai, kas bija atnākusi ar jaunumiem, man liekas, tie ir unikāli jaunumi, jo visu laiku mums visi prasa, kur ir zinātniski pierādīts, ka tas ūdens, ja nu mēs zinām, ka viņš ir labs, mēs jūtam, ka viņš ir labs, mēs redzam, kā viņš strādā, ja? Bet zinātniski vajag visiem, lai ir zinātniski, ja? Nu tagad mēs kompānija ir uztaisīsi tik zinātniski, ka zinātnieki paši ir šokā, ja? Ka viņi paši vienkārši grib publicēt šo te īpašo informāciju, kad īstenībā ir šāds ūdens, ja, ar tik unikālām īpašībām. Nu, un tas mums arī, protams, arī atvieglo skaidrojošo darbu, un jums varbūt pašiem ticības darbu, nu, ticību atjauno tam, ka jūs tiešām dzerat unikālu ūdeni, un ka viņš atjauno šo to organizmu. Paldies, Iveti! Paldies, Iveti! Par sagatavotiem jautājumiem, jo katrai sagatavoties arī nav viegli. Nu, tad lai jums laba veselība, jā, lai jums jauks rudens, un uz tikšanos nākošajā nedēļā. Tā!